HR. Čau, es šodien esmu Ventspilī Ghetto Games festivālā. Šodien šeit uzstāsies 17 super karsējmeitenes, un tikai dažas kļūs par Dinamo Rīga jaunās hokeja zonas karsējmeitenēm. Šodien šeit ies karsti, visas meitenes ir gatavojušās, visas meitenes ir uztraukušās. Un visām meitenēm ir jāparāda labākais sniegums, ko viņas var no sev dabūt ārā. Uz 100% mēs šodien mauksim, lai izvēlētos super karsējmeiteni Dinamo Rīga 14. sezonai. Cik centimetrs gari ir jūsu šorti? Kurējās meitenes ir tava lielākā konkurence? Es domāju, visas vienlīdzīgi. Pēc citais mēs esam visas. Vai tu esi uztraukusies? Jā. Par ko? Nu, veselīgs stress tā kā ir vajadzīgs. Es tam man bija unikāla iespēja ieskatīties aizskatros, kad jūs gatavojāt priekšnesumu. Vai tas ir komandas darbs, vai viņas spēj strādāt komandā? Noteikti, tas ir komandas darbs, bet lai tiktu līdz komandas tādam tā kā savienojumam, nu noteikti ir jāpaiet laikam. Nevar tā, ka meitenes tikko vienu otru satiek un uzreiz ir wow. Nu, protams, tam visam ir jābūt laikam, bet būs, viss būs. Ko tu novēli savām meitenēm, tavām konkurencēm? Veiksmi! Uzstājušās visas karsējmeitenes. Kā tev svecās šajā konkursā? Kā tev gāja? Vienā vārdā kā tev gāja? Es domāju, super. Viss super. Jā. Milābi. Jūs esat apmienāts ar savu sniegumu? Jā, galvenais ir turpināt. Jau pat, ja sajauc smaidīt, dienas priekšējā. Viss ir labi. Ļoti labi. Kā tu vērtē savu sniegumu? 8. 8-8 baļu sistēmā. Paldies tev liels. Richard, kā tev patika tas, ko tu redzēji šodien? Baigā enerģija nāca no meitenēm ārā, un es domāju, ka mums patiesībā būs grūti pieņemt lēmumu, jo kādai meitenē vajadzēs paralikt aiz līnijas. Bet varbūt jums vajadzēs rezervistes? Rezervistes vajadzēs. No 17. Un mums vēl ir 30 hokejisti. Katram nesanāk, jā, labi. Klau, kā tev šķiet, ko viss būs visgrūtāk? Atteikt vai pateikt, ka tu tiec, bet tava draudze netiek, jo redzēji, ka ļoti daudz meitenes ir pat 2, pat 3 atbraukušas. Ja jautājums ir vai atteikt, tad es esmu pēdējā laikā iemācījies atteikt, tāpēc nebūs ar to nekādas problēmas. Piedodiet, meitenes. Man ļoti patīk. Es domāju, ka meitenes tiešām ir pacentušās, atnākušas ar kolosālu attieksmi. Un es biju pārsteigta tā no sirds. Viņam viss izdevās šodien. Līdz ar to mums ir baidais prieks par to visu. Un mēs ceram, ka jau pavisam drīz, ja būtu precīzai, tad 28. augustā mēs prezentēsim jauno Dinamo Rīgu karsējmeiteņu komandu. Super karsējmeiteņu komandu! Mēs neesam dejotājs. Mums ir viena mazā firmas deja. Nu labai, gribam. Jūs rādīsiet kaut ko, jā? Gribam redzēt! Nāciet no 8. septembra uz arēnu un skatieties hokeju. Mēs šogad būsim spēcīgi. Ko tu novēli meitenēm gaidot rezultātus? Es noteikti novēlu, lai viņas nepamētu pozitīvo domāšanu, jo domām ir stiprs spēks. Un lai arī kāds slikts rezultāts, nu, piemēram, ja tomēr nesanāk būtajā sastāvā, es nekad nelikšu aizmirst to domu, ka tu nekad nevari būt. Vienmēr ir tas rezultāts. Es būšu. Būšu. Un tad dari cik vien vari, un tad arī būsi. Paldies tev liels, ka tu vēl biji laiku visam šim projektam. Un mēs ceram, ka jūs izvēlēsieties pašas labākās meitenes, kuras kļūs par super karsējmeiteni Dinamo Rīga jaunajā sezonā. Paldies tev!